To, ka sieva Anna ar mazulīti pazudusi, Juris atklāja trešdienas vakarā. Vēl bija cerība, ka sieva devusies uz dārziņu pēc vecākās meitas. Tomēr meita nebija izņemta. Telefons bija izslēgts. Sanāk, divas stundas bija pagājušas, kopš es konstatēju, ka viņa nav. Un izdevās diezgan ātri īstenībā pārliecināt, ka jāuztver nopietni, un tad atbrauc ekipāži. Jāuztver nopietni bija tāpēc, ka Annai bija atklāta pēcdzemdību depresija, un septembrī jau bijis pašnāvības mēģinājums, pēc kura viņa ārstējās slimnīcā. Arī pēc zāļu nomaiņas šķita, ka kļuvis labāk. Tieši vīrs saprata, ka sieviete izmantojas Bolt automašīnu, un Google meklēšanas vēsturē bija redzams, ka jau no rīta Anna no sava telefona pētījusi Jelgavas novada karti. Juris lūdzas policiju doties turp, taču viņam paziņoja, ka naktī neko nemeklēs, tāpēc viņš aizbrauca viens. Ko man citu darīt, ja izmanto to informāciju, kas ir? Un tad es meklēju tur pa tiem ceļiem, un diemžēl neatradu. Diemžēl tur ir daudz tie meža ceļi. Tā kā desmitiem. Es iebraucu visos. Es iebraucu arī tajā īstajā. Izdangātā meža ceļa dēļ viņš līdz auto netika. Juris to pārdzīvo. Viņš neatrada automašīnu ātrāk. Pats. Valsts policija plašas komentārus nesniedz. Vien šo. Apukstin desmitiem, ja es nemaldos, jā. Ne tika saņemta informācija par iespējamu atrašanas vietu, jā, un tad Jelgavas novadā. Valgundes pagastā tika konstatēta mašīna, ar kuru pārvietojas pazudusi Anna Jansone. Ja, un tad attiecīgi automašīnas salonā tika atrasts miris minētais Zīdainis. Šī ir iespējamā vieta, kur atrada bezvēsts pazudušo Luīzi. Automašīna izskatās, ka ir jau aizvesta, taču mātes meklēšanas darbi turpinās. Ir iesaistījusies gan policija, gan zemesargi, gan cilvēku meklēšanas biedrība. Bērnam nebija acīmredzamu savainojumu, un tēvam mirušo meitiņu atļāva apskatīt vien pēc vairākām stundām, taču vēl joprojām viņu mierā neliek doma, kā būtu, ja policija būtu rīkojusies uzreiz. Viņam nav palikusi neviena mirušā bērniņa bilde. Policija no Jura paņēmusi gan viņa datoru, gan telefonu. Nu jā, nu protams, ka pa nakti varbūt būtu bijis savādāk, ja palīdzētu, un šobrīd arī reāli. Manuprāt, tā praktiski visa informācija ir nākusi no manis, pēc kā viņa tur strādā, kur viņa, kurā brīdī ir ko skatījusies, kurā brīdī ir izbraukusi, kurā brīdī ir bijusi tur, skatījusies tur. Un viss kaut ko, praktiski visu to informāciju sameklēju es, un man viņa pretī nesaka neko, man saka, meklēšana turpinās. Rīgas sociālajā dienestā apstiprina, ka ģimene nav bijusi viņu redzeslokā, un sievietes meklēšana turpinās. Aleksandra Straume, Aija Kīnca, Sergejs Gerasimovs, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.